Šī vakara lasījums ir no pravieša Jesajas grāmatas 40. Nodaļas. Paceliet savas acis uz debesīm un raugiet. Kas to visu ir radījis? Viņš ir tas, kas izved visu viņu pulku pēc skaita, kas visus sauc vārdā pēc sava lielā spēka un varas, un tur netrūks nevienu. Kāpēc gan tu, Jēkab, saki, un tu, Izraēl, domā, mans ceļš tam kungam ir apslēpts, un manu taisnību Dievs neievēro? Vai tad tu to nezini, vai neesi to dzirdējis? Mūžīgais Dievs ir tas kungs. Viņš, kas radīs zemes galus. Viņš nepiekūst un nenogurst. Viņa gudrība ir neaptverama. Viņš ir tas, kas nogurušajiem dod spēku, dod stiprumu nespēcīgajiem. Jaunekļi piekūst un pagurst, jauni vīri sabrūk, bet tie, kas paļaujas uz to kungu, tie dabū jaunu spēku, tā ka viņiem aug jaunas spārnu vēdas, kā ērgļiem. Viņi skrien un nepiekūst, viņi iet un nenogurst. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Vācu teologs Hans Kings savā laikā rakstīja, ka cilvēka ticību vai neticību Dievam nosaka nevis kādi racionāli argumenti, bet gan procesi cilvēka apziņas dzīvēs. Jautājums ir par pamatu uzticēšanos, vai pamat neusticēšanos tajā pasaulē, kurā mēs dzīvojam. Vai šeit notiekošajam ir jēga? Vai tas, kas šobrīd ar mani notiek, ir kaut kas vairāk nekā nejauša notikuma virkne, kuras noslēgums ir neizzināms un bezmērķīgs? Kā es izjūtu pašos pamatošu šo dzīvi? No atbildes tieši uz šiem jautājumiem izriet cilvēka tālākie spriedumi un attieksmi arī pret ticību Dievam. Kings uzsvēra, ka šī pamata attieksme pret pasauli parasti izveidojas jau agrīnā bērnībā. Laikā, kad bērns nespēja pats par sevi parūpēties, dažkārt pat izteikt savas vēlmes un vajadzības savādāk kā viena raudāšana, cerībā, ka kāds tomēr sapratīs, ko tas nozīmē, ir izšķiroši svarīgi, vai viņam līdzās esošie cilvēki ir gatavi par viņu rūpēties. Tādas uzticamas un drošas rūpes ir tās, kas bērnā jau agrīni rada sajūtu, ka šajā lielajā un pirmajā brīdī biedējošajā pasaulē vienmēr varēs atrast vajadzīgo palīdzību un aizsardzību. Ja savukārt bērns šādu drošības sajūtu drošo dzīves pamatu neiemanto, tad pastāv risks, ka visu tālāko dzīvi viņš pavadīs nopietnās bailēs, kaut arī tās varbūt ir labi apslēptas no sevis un no citiem, bet tomēr ļoti dzīves. Bailēs, ka šī pasaule tomēr ir augsta, ka tā drīzāk līdzinās kaujas laukam, kurā ir tikai divas iespējas. Vai nu man izdodas visu pakļaut sev, vai arī es nolaižu rokas un piedzīvoju pilnīgu sagrāvu. Tad lūk, ja cilvēks dzīvo ar šo dziļo nedrošības sajūtu, saka Kings, tad, protams, arī ticība Dievam ir ļoti apgrūtināta. Viņš saka, nav iespējams ticēt Dievam, kas visu ir radījis un vēl pēc tam ir labvēlīgi pret mums katru noskaņots, ja tev sirdziļumos mājo cita sajūta, ka kuru katru brīdi kāds mani nodos, pametīs, atstums, iznīcinās. Vienlaikus šis vācu teologs apšauba iespēju, ka cilvēks varētu tā īstenībā konsekventi dzīvot ar pārliecību, ka viss ir bezjēdzīgs. Parasti jau ik viens kaut kādus mērķus sev tomēr atrod un uzstāda. Cilvēkam mērķa sajūta ir nepieciešama. Pat tad, ja apzināti cilvēks izvēlēsies to noliegt, viņš patiesībā to meklē. Bet vēlreiz tātad, nevis no racionāliem argumentiem, bet no šīs kopējās izjūtas iepratī pasaulē veidojas galvenie ticības secinājumi un elementi. Ja es ticu,
ka dzīvē varētu būt kaut kas labs. Tad es sāku meklēt šo esības mērķi. Es nonāku pie jautājumiem par sevi, kas es esmu, ko es šai pasaulē daru, un pēc tam attiecīgi pie jautājuma par visu esošā pamatu un sākumu vai jautājumu par Dievu. Es to visu vēlos pieminēt tikko dzirdētās rakstu vietas kontekstā. Jo ne jau tikai tiem, kam ir bijusi kāda salīdzinoša, varbūt neveiksmīgāka bērnības pieredze, ne jau tikai tiem ir grūti uzticēties pasaulei un līdz ar to Dievam. Katram cilvēkam dažreiz uzmācas šaubas, lieli triecieni, nelaimes, vai arī vienkārši ilgstošas sīkas neveiksmes, kas bez apstājas sako viena otrai. Pat visdrosmīgākajiem, visoptimistiskākajiem cilvēkam rada risku kādā brīdī regresēt un atkal atgriezties tajā nedrošības stāvoklī, no kura, kā jau teicu, vienīgi vecāku vai citu cilvēku mīlestība ir ļāvusi mums savā laikā izaugt. Tas ir paradoks, ja mēs tā aizdomājamies. Mēs visi sākam dzīvi ar lielu nedrošību, kas rodas tad, kad mēs esam spiesti pamest to vidi, kurā mēs sākumā esam izveidojušies un ienākt savā nepazīstamajā pasaulē, kas ir tik atšķirīga, tik savādāk nekā tas, ko sākumā es esmu jutis un dzirdējis. Jā, bailes ir viens no pirmajiem un līdz ar to svarīgākajiem spēkiem cilvēka dzīvē. Bailes ir ļoti labs motivācijas avots, protams, ja tās nav pārāk lielas, tik lielas, ka rada bezcerību. Bailes liek uzmanīties, bailes liek rīkoties, ievērot zināmas spēles noteikumus. Taču dažos brīžos tās mūs izsūc un paralizē mūsu rīcību un domāšanu. Tie ir tie brīži, kad cilvēks sastingst un it kā savalkas čokurā un nespēj neko citu kā tur dziļumā baidīties. Un varbūt, gaidīt uz kādu brīnumainu lietu atrisinājumu, bet īstenībā pamata jau nav. Redziet, tieši šādas dziļas bailes, ka varbūt beigu beigās viss ir izrādījies bezjēdzīgi. Dziļa bezcerība ir pārņēmušas tos cilvēkus, kurus pravietis Jesaja ir Dieva aicināts uzrunāt. Tie nav kādi cilvēki, kas sanākuši paklausīties interesantas runas par Dievu. Tā politiskā, ekonomiskā un kultūras katastrofa, kurai šie cilvēki ir izgājuši cauri, pazaudējot savu valsti, pazaudējot visu, kas ir bijis, un neskaitāmas ar to saistītās personiskās traģēdijas, kā mēs viegli varam to iedomāties. Tas viss savīs kopā vienā neatšķetināmā kamolā. Un tas ir tas brīdis, kad šķiet pat drosmīgākie un ticīgākie cilvēki jautā, kas ar mums notiek. Bet tiešām Dievs neredz mūsu ceļus. Varbūt viņš ir aizmirsis mūs. Varbūt viņš ir sadusmojies un nolēmis mūs pilnīgi un galīgi atstāt un nedot vairs nekādu iespēju. Varbūt runas par derību ar Dievu ir bijis tikai tāds māns, un tā īstā palīga jau nemaz mums nav. Redziet, vēlreiz, te nav runa par racionāliem argumentiem, kas mums kaut kā traucētu ticēt. Kaut kas neiet kopā, tāpēc neticu. Te ir runa par dzīves pieredzi, kas dažkārt nonāk liedzošā pretrunā ar visu līdz šim par Dievu un cilvēka dzīvi, mācīto un sludināto. Un tādos brīžos cilvēki regresē. Bailes padara neskaidras domas un atraisa citos apstākļos pilnīgi neiedomājamu savstarpēju izturēšanos. Jo izmisums un bailes gandrīz vienmēr rada ar laiku agresiju un noliegumu. Lūk, pravieša Jesajas jautājums ir par to, kā no tā viss ir iespējams atgūties. Kā var atrast tādā brīdī pamatu zem kājām? Un redziet, Hans Kings sacīja, ka pamatu uzticēšanās ir tā, kas noved pie ticības Dievam. Nu, ja tu tici, ka šai pasaulē ir jēga, tu nonāks pie jautājuma par Dievu. Bet pravietis Jesaja norāda uz pilnīgi pretēju virzienu.
Tāpat kā drošs un optimistisks skats uz lietām vedina domāt par labu un mīlošu radītāju, tā viņš saka dažkārt ticība ir vienīgā, kas spēj tev atgriezt zaudēto drošības un cerības sajūtu. Izbaiļu un neticības brīdī, kad liekas viss tūdēļ sagāzīsies bezdibenī uz mūžīgiem laikiem, kā reizē nepieciešams atgriezties, viņš saka, pie ticības pamatiem. Atgādināt sev it kā labi zināmas lietas, vēl vairāk atgādināt savu pieredzi, kas mums katram ir bijusi, bet kuru krīzes uzbandītie akūtie jautājumi izstumi no mūsu apziņas. Un mums sāk likties, ka patiešām viss ir pavisam slikti. Un redziet, šie Jesajas vārdi nebūtu nav tik vienkārši, kā varētu pirmā brīdī likties. Jo, ja mēs tā reāli stādamies priekšā situāciju, kur viens cilvēks ir tuvu izmisumam, tad dzirdēt šo praviešu ieteikumu, nu skaties uz debesīm, uz zvaigznēm, raugies, kas to visu radīs, tā var likties arī pirmā brīdī kā tāda savdabīga ņirgāšanās. Vai tas nav tāds lēts triks, kā sevi un citus piemānīt, kaut kā aizpildiet prom no reāliem jautājumiem? Vai varbūt augstprātīgs veids, kā otram pateikt, nu tev ir tik slikti un bēdīgi tāpēc, ka tu vienkārši neapdomā kārtīgi lielos ticības jautājumus. Kā tā varētu likties un tā varētu arī būt, jo nereti otram adresētais mierinājums ir tikai veids, kā pašam justies labāk. Bet viss ir atkarīgs no veida, kā mierinājums tiek izteikts. Un te mēs varam mācīties no praviešu vēl vienu svarīgu atziņu. Šie viņa ticības vārdi nevēršas tik daudz pie cilvēka prāta, bet pie sirds. Tie ir, ja mēs ieklausamies poēzijas un tēlainības pilni. Jā, viņš runā par zvaigznēm, bet arī par to, ka mums tiek doti spārni kā ērglim, lai varam lidot. Tie nav racionāli argumenti, tie nav standarta vārdi, kas nolasīti no grāmatas par Dievu žēlstību un mīlestību. Bet te ir vārdi, kuri izriet no ļoti smagas pieredzes. Tajos ir ielikta runātājs sirds, kurš vēlas patiešām palīdzēt otram piecelties. Jo mums ir vienmēr to jāatceras un jāapzinās, ka patiešām grūtā brīdī runas par Dievu mīlestību, ja tās tiek neapdomīgi pateiktas, liekas ļoti sāļš mierinājums. Bet paradoksālā kārtā arī šīs savā ziņā kaitinošās runas, ja tās ir pārāk virspusējas, mums tomēr vairāk par visu tādos brīžos ir vajadzīgas. Un nav grūti saprast, kas te patiesībā notiek. Redziet, bieži cilvēks atstumja mierinājumu, jo caur šādu rīcību viņš izpauž savas bēdas, dusmas, aizvainojumu un sāpes. Tātad iedomājieties, no vienas puses man ļoti nepieciešams, lai kāds mani palīdzētu, lai kāds man palīdzētu izvilkt mani no bedres un iedot cerību. Bet vienlaikus es nemaz negribu, lai mani tā mierina. Jo šis lētais mierinājums manām ausīm izklausās kā abstrakti vārdi, kā no dzīves atrautas atziņas un idejas. Pat ja tie norāda uz īstenību, kas man ir dārga, bet mani plāni ir sabrukuši, mani priekšstati par pasauli pakļaut smagiem pārbaudījumiem. Un mēs beigu beigās nonākam pie tās pašas izvēles, ko Hans Kings nolika ikvienu cilvēku priekšā, vai uzticēties vai neuzticēties. Jā, vārdi par Dievu žēlastību dažkārt liekas tukši. Bet nevis tāpēc, ka es tiem nestāvētu Dieva realitāti, bet tāpēc, ka, kā jau teicu, mēs nevēlamies, lai mūs tā tūlīt nomierinātu. Tas liekas tik nepareizi. Nu, iedomājieties, pēc smaga trieciena tā vienkārši tūdaļ dzīvo tālāk. It kā nekas nebūtu noticis. Nē, tas nav pareizi. Un cilvēks pretojas, iekšēji pretojas šai domai.
Ja ir liels zaudējums, ir jāsako lielām bēdām, vai tad nē? Ir jāpaiet ilgam laikam, kamēr šāda brūce varētu apdzīt un sadzīt. Mums negribas, ka kāds atnāk un visu jauki izskaidro un pasaka, ka viss būs labi. Mums gribas protestēt, mums gribas meklēt vainīgo, mums gribas izkliegt to, ka tā nav labi, kā ir noticis. Un tikai tad, kad vismaz nedaudz šīs dusmas ir aprimušas, mēs varam no jauna atvērties tam, uz ko pravietis un dziļākajā nozīmē visas Bībeles teksts mūs aicina. Jā, kāds pamats ir uzticēties pasaulē? Kāda jēga? Ir dzīvot un būt. Kas var man izskaidrot, kāpēc lietas notiek tā, kā notiek? Tie ir mūsu lielie un grūtie jautājumi. Un brīžiem apvainojums un dusmas liek it kā sodīt Dievu. Vērnišķīgi mēģināt viņu sāpināt, jo mēs esam sāpināti. Nu, un ko tad mēs varam Dievam nodarīt? Nu, mēs varam viņam atņemt savu mīlestību. Mēs varam paziņot, ka mēs viņam vairs neticam, ka mēs esam vīlušies. Ka viss iepriekšējais bija mans un ilūzija. Tas, ko tu esi te radījis un veidojis, nedara. Un mums ir svarīgi izprast savukārt Dieva reakciju, ja tā drīkst teikt, tādos brīžos. Tas, ko mēs lasam atkal un atkal dažādos veidos, ir, ka Dievs, un es gribētu, ka jūs to ieliekat dziļi savā sirdī, Dievs mums šādas sajūtas pavisam noteikti piedod. Viņš nav tāds, kas nespētu mums līdzjust. Nevelti Bībeles teksti saka, ka Jēzu Dievs ir iepazinis visu šīs pasaules netaisnību un sāpes no iekšpuses. Viņš ir kļuvis kā viens no mums. Un tāpēc viņš zina, kā un kāpēc šīs sajūtas cilvēkā rodas. Atceraties, Jēzus pie krusta teica, mans Dievs, kāpēc tu man esi atstājis? Tā ir šī pieredze. Tā ir kā Dieva nebūtu. Un tomēr cilvēka bēdas nekad nekļūst par šķērsli. Radītājiem mūs tomēr mīlēt. Bet jo ātrāk mēs savas dusmas un sāpes ieraugam, apzināmies tos, ka to, kas mūsu sirdīs notiek, jo ātrāk mēs varam uzsākt ceļu laukā no šī savu cietumu un iestrēgumu punktu. Jā, to ir tik viegli pateikt un tomēr piedot. Piedot sev un piedot pasaulē, ka viņa ir tāda, kāda tā ir. Saprast, ka Jā, protams, es varu palikt pie šīs ļoti saprotamās domas, ka viss ir bezjēdzīgs, ka nav nekādas nākotnes. Bet īstenībā tas jau nav tik daudz sots Dievam, bet tas ir zaudējums mums pašiem. Tas nozīmē apzināt izvēlēties vairs neļauties cerībai, neļauties mīlestībai. Jo, lūk, es baidos no zaudējuma. No jaunas sakāves. Un tāpēc šie praviešu vārdi nav nemaz tik vārgi, kā pirmā brīdī liekas. Viņš aicina savus panīkušos, apbēdinātos, jā, sarūktinātos tautiešus. Pacelt savus acis no visām konkrētajām bēdām, kurās viņi ir iegrimuši, un skatīties uz plašāko kontekstu. Un es domāju, ka daudzus Pirmajā brīdī šie vārdi tomēr kaitināja. Un tomēr, klausoties tajos, caur tiem Dievs varēja pie savas tautas darboties. Jo, ja mēs tā padomājam, arī bērna drošības sajūta jau nerodas gluži no tā, ka visas viņa vēlmes vienmēr un tūdaļ tiek apmierinātas. Daudzreiz tas nav iespējams. Bet bērna paļāvība ir tieši tajā, ka attiecībās ar saviem tuvākajiem cilvēkiem ilgākā laikā viņš vienmēr beigu beigās tiks ieraudzīts un varēs pastāvēt. Jā, māte nevienmēr var uzminēt visu, kas man ir nepieciešams. Nevienmēr viņi var tūdaļ visu iedot, atņemt vēdera sāpes, novēst visu, kas man traucē. Bet ar laiku es saprotu, viņi ir tepat.
Un kamēr viņi ir tepat, es zinu, ka mana dzīve ir drošās rokās. Nevis tas, ka viss ir kārtībā, bet viņas tuvums, par spīti tam, kas šobrīd šajā brīdī notiek, rada pārliecību, ka viss beigās būs labi. Es neesmu viens. Es neesmu lemts bezcerībai. Es zinu, ko es drīkstu gaidīt un ko es drīkstu cerēt. Un kaut kā ļoti līdzīgi tas ir arī ar mūsu ticību Dievam. Patiesībā katrs dievkalpojums ir brīdis, kurā mēs nākam kopā, lai tiktu iedrošināti un stiprināti. Un, protams, racionāla vārda viena ir tiešām ļoti maz. Bet svarīgi ir šī norise kopumā. Vārdi, vieta, kopīgs mielasts pie viena galda, kopīgas lūkšanas ar citiem, kas vienā garā ar mums lūdz un domā. Un pēkšņi mēs saprotam, jā, tas, kas manā dzīvē notiek, ir ļoti nopietni. Jā, man gribētos noslēgties sevī, bet man ir iespēja. Es varu ieraudzīt. Ja es gribēšu, protams, es varēšu noliegt jēgu un Dievu klātbūtni, bet no tā jau nekas nemainīsies. Bet ja es gribēšu, tad par spīti visam, es varu pamēģināt arī šajā brīdī sevi ielikt Dieva rokās. Saprast, ka viss patiešām pēdējā nozīmē no viņa ir atkarīgs. Ne jau dzīves konkrētie notikumi vien, bet tieši šī apziņa par kādu gudrību, ar ko Dievs visu ir radījis, ka viss vēl ir procesā. Tas mani mudina domāt, ka noslēgums visam nav biedējošs un iznīcinošs. Tad es caur šo ticību Dievam mācos atkal atgriezt to dziļo pamatu uzticēšanos. Un šī uzticēšanās ir sākums dziedināšanas procesam ikvienā no mums. Pravietis to salīdzina ar pacelšanos ērgļa spārnos. Un tas ir ļoti svarīgs simbols. Augstu gaisā šis lepnais putns redz visu kopumā. Un vienlaikus. Un varbūt tieši tāpēc viņš spēja nekļūdīgi atrast īsto mērķi, un lidot tam pretī kā bulta. Šis tēls ir dažkārt pretējs tam, kā bieži cilvēkiem liekas, ka vajag to tās savas bailes un trauksmi kaut kā izanalizēt, izpētīt un kaut kā atšķetināt. Dažkārt tas tiešām palīdz. Bet citreiz, jo tu vairāk skaties uz visām savām bailēm, jo tu vairāk skaties uz to bezjēdzības sajūtu, jo lielāks ir papildus izmisums. Un tādos brīžos praviešu padoms – ir īsti vietā. Bailes rodas nevis no tā, ka kaut kas nav pietiekami sīk izpētīts, bet no tā, ka ir pazudus kopaini. Tāpēc es baidos, ka neredzu vairs un nejūtu to lielo bildi un ietveru. Un tāpēc, mīļais, gribu sacīt ļoti konkrēti. Arī šis vakars, arī šis dievkalpojums. Mums ir iespēja nolikt Dievu priekšā. Ne tikai kādas atsevišķas notikumus vai cilvēkus, kas varbūt šobrīd ir tie mūsu jautājumi. Bet patiešām ieklausīties šajos praviešu vārdos. Nolikt Dievu priekšā visu sevi, visas savas dzīves lielo realitāti. Jā, mums varbūt ir sāpīgi, par kaut ko ir bail. Bet tas nenozīmē, ka Dievs nebūtu kopā ar mums. Ka viņš nespētu realizēt savus plānus. Mums ir baila, bet nozīme nevis mūsu bailēm, bet tam lielajam spēkam, kas mūs ir radījis un mūs ir mīlējis. To apzināties nozīmē atgūt paļāvību uz Dievu, iegūt to, par ko pravietis rakstīja. Paceliet savas acis uz debesīm. Raugiet, kas to visu ir radījis? Viņš ir tas, kas izved visu debesu pulku pēc skaita, kas visu sauc vārdā pēc sava lielā spēka un varas, un tur netrūks nevien. Kāpēc tu, Jēkab, saki un tu, Izraēli, domā, ka mans ceļš tam kungam apslēpts, manu tiesu Dievs neievēro? Vai tad tu nezini, vai neesi dzirdējis?
Mūžīgais Dievs ir tas kungs, kas ir radījis zemes galus. Viņš nepiekūst un nenogurst, un viņa gudrība ir neaptverama. Viņš nogurušajiem dod spēku un vairo stiprumu nespēcīgajiem. Jaunekļi piekūst, pagurst, un jauni vīri sabrūk, bet kas paļaujas uz to kungu, tas dabū jaunu spēku. Tā, ka viņiem aug jaunas, spārnu vēdas kā erglim. Viņi skrien un nepiekūst. Viņi iet un nenogurst.